autoavārijā cieta 60% no mūsu draugu kompānijas. Es nezinu, kur tajā brīdī nostrādēja kaut kāds klikšķis, nekāp tajā mašīnā 14 gados, 15 apzinoties, ka šoferis būs pie stūras dzēris, blakus sēdētāji būs dzēruši. Mana bērnība bija, es nevarētu teikt, ka pilnīgākais sapņu piepildījums un izcila, bet tanī pat laikā man nebija nekādas problēmas bērnībā, lai es izaugtu par kaut kādu riska pusaudžu jaunieti vai tusētos apkārt un tā tālāk. Es varētu teikt, ka man bija normāla vidusmēra bērnu bērnība. Attiecības ar vecākiem man bija ļoti mīlošas, varbūt pat pārāk mīlošas. Es biju vienīgais bērns ģimenē līdz kaut kādam pusaudžu vecumam. Līdz ar to man vienmēr bija viss, ko es gribēju. Mēs vienmēr braucām visur, kur es gribēju. Man nekas netika žēlots un tā tālāk. Tāpēc arī varbūt pusaudžu gados, pēc tam, kad es izaugu, meklēju to kaut kādu adrenalīnu no tā, kas varbūt manos ideālajos apstākļos pietrūka. Es nekad nevarētu teikt, ka es nogāju no ceļa. Es domāju, ka tā bija apstākļu sakarība 8. un 9. klasē. Es nedzīvoju galvaspilsētā, un manuprāt, dzīve jauniešiem reģionos ir pavisam citādāka. Un tu draudzējies principā ar to, kas ir. Tu īpaši nevar izvēlēties kaut kādu draugu grupu. Tas man patīk, tas man nepatīk, un nedod Dievs, ja tu vēl mācies mazā skolā. Un tevi apsmēja vai nepieņem, tas ir vēl briesmīgāk, bet es kaut kā ļoti viegli izslīdēju no tās situācijas un es teiktu iepinos vai iedraudzējos varbūt draugu bariņā, kas nebija tik labs. Bet tas nemainīja to, kad es būtu labi. Es pat atceros, ka bija reizes, kad bija kaut kādas ballītes un citi pīpēja un dzēra alkoholu un es stēloju, kas iedzeru un es to izlēju ārā vai nenoriju un izspļauju pēc tam ārā vai cigareti vienmēr man izskata no pirkstiem vai kaut kas tāds. Un es vienkārši ļoti gribēju būt tā kā piederīga šajā bariņā un tāpēc es arī darīju visas tās lietas, ko daru viņi. Bet tanī pat laikā es turpināju labi mācīties, es nelamājos, es mājās biju pavisam citārāk, es biju tā meita, tā kā kuru mani vecāki gribēja redzēt, nu, kad es mācos, es strādāju, es pilnveidojos, es turpināju iet arī uz interešu izglītības pulciņiem, piedalīties konkursos un tā tālāk. Tā kā nekas neliecināja par to slikto pusi, kas varbūt noteikti piekdienās, sestdienās vai pēc skolas. Tā kā es dzīvoju, principā, es teiktu, divos skolnietes tēlos. Noteikti ar šo kompāniju man gribējās būt, jo tie puiši un meitenes, viņi bija tādi skolas noteicēji, viņi bija tāds krutais bariņš, kurš noteica to, kas ir stilīgi, ar ko ir draudzēties stilīgi, ar ko nav. Un tad, protams, bija tas otrs draugu bariņš, kas vienmēr vilka uz to labo pusi un pat ir bijušas reizes, kad bija strīdi par to, ka Sintija tev nevajadzētu ar viņiem draudzēties un tā tālāk. Un tu apzinies tos riskus, ka tu vari pazaudēt tos labos draugus. Bet tanī pat laikā iekšā ir kaut kas tāds, kas tā kā dzēna tevi uz turieni, ka tev gribas to adrenalīnu, tev liekas, ka kaut kādā ziņā jums visiem ir kaut kas kopīgs. Jums visiem pietrūks kaut kāds draivs, jo es nevarētu teikt, ka tie bērni, ar kuriem jaunieši, ar kuriem es draudzējos, kuri tusējos un tā tālāk, viņi nebūtu nebija slikti, viņi arī bija ļoti gudri jaunieši un viņi zināja, viņi apzinājās, ko viņi dara. Un tas tieši tāpēc arī varbūt savilka mūs visus kopā vienā bariņā. Patiesībā es nebiju ne tāda dzērāja, ne pīpētāja, ne īpašā tusētāja, arī ne tajā bariņā. Tas tiešām notika kaut kāda apzinātā tusēšanā 17-18 gados, kad jau man bija cita draugu kompānija, kas vispār nebija šādām riska rakstura īpašībām. Bet tā balēšanās ar to iepriekšējo kompāniju, nu, viņi beidzās, es teiktu, dažādu apstības aktības dēļ ar konkrētu atgadījumu, kurš, es domāju, pavēra acis vaļā visai kompānijai. Tas bija atgadījums, kurā autoavārijā cieta, es teiktu,
60% no mūsu draugu kompānijas. Tas bija pēc ballītes. Es atceros, ārā bija ziema, ļoti slidens ceļš. Un tie puiši bija nedaudz vecāki kā es. Un mums bija nākamajā dienā jāiet uz skolu. Un viņi piedāvāja naktī braukt ar šo mašīnu kopā, vēl uz kādu citu tusiņu. Un mēs ar draudzeni un viņas brāli tā kā palikām mājās un teicām, ka mēs nebrauksim un tā tālāk. Un es nezinu, kur tajā brīdī nostrādēja kaut kāds klikšķis, nekāp tajā mašīnā 14 gados, 15 apzinoties, ka šoferis būs pie stūras dzēris, blakus sēdētāji būs dzēruši un tā tālāk. Un es nezinu, kur īsti nostrādā tas klikšķis to nedarīt, jo tas ir jautri, tu esi ballītē, tev gribas būt ar visiem kopā un nedod Dievs tevi apsmies un tā tālāk. Un nākamajā rītā mēs aizgājām uz skolu un direktori mūs pasauca izstāstīt par to, ka ir šis te atgadījums bijis. Un tieši šie jaunieši konkrētie nav skolā un tad jau lēnām tu savili kopā to, kas tur notiek. Un pēc kaut kādas 3. 4. Mācības stundas mums arī to pateica, ka visi, kas bija šajā mašīnā, ir cietuši avārijā un visi ir nomiruši. Un tajā brīdī nostrādāja kaut kāds, protams, žēlma klikšķis, ka kāpēc viņu un tā tālāk, un vēl joprojām tā ir, bet tas bija kaut kāds ļoti liels klikšķis mums visiem pārējiem, kas nebija šajā mašīnā, kas varēja būt. Un es domāju, ka pēc tam mēs arī pārdomājām to draudzības jēgu un vispār par to, kā tu sēties, un es atceros, ka man varbūt iekšā tas novilka pilnīgi jebkādas robežas pret šādiem tusiņiem, pret šādām kompānijām un vispār alkoholu kā tādu. Un tieši tāpēc es arī teicu to, ka tā nākamā man draugu kompānija, ar kuras varbūt tusējos un tā tālāk, tas bija šausmīgi piesardzīgi. Es arī tur nelietoju alkoholu un es tā īsti nekad neesmu pēc tam lietojis alkoholu vai jebko citu. Tā kā bija tajā kompānijā pieņemts. Un tā noteikti ir kaut kāda trauma un kaut kāda atbildība apzināties to, ka es atkal varbūt varu nonākt šādā situācijā. Un tas 15 gados bija, nu, es teiktu, klikšķis un zīmoks tam visam uz visu mūžu. Tas atgadījums bija ļoti sāpīgs un es atceros, ka es ļoti ilgi nemaz par viņu tā nerunāju. Un vēl joprojām šobrīd ir par viņu grūti runāt, jo tie nebija tādi sirdsdraugi, kuriem tu stāsti noslēpumus un tā tālāk, kas ir pieņemts, kas ir labākie draugi un tā tālāk. Tā vienkārši bija kompānija, kurā tu uzturies un it kā jūs viens otru zinat un jūs zinat, kas notiek katram, pieņemsim, viņu personīgajās dzīvēs un ģimenē. Un tāpēc jūs liekaties tuvu, bet patiesībā jūs pat nevarētu nosaukt, kas ir otra mīļākā krāsa, ja, vai kas ir šie jautājumi, ko parasti uzdod saviem labākajiem draugiem. Un visbēdīgākais noteikti tajā visā bija redzēt, kā sāp šo te jauniešu ģimenēm. Jo tas ir kaut kas tāds, ko tu nevari atgriezt atpakaļ. Un principā pie tā noved it kā mūsu jauniešu bezatbildības sajūta. Bet, nu, augot lielākai, nu, es jau sapratu, ka tas nenāk tikai no jauniešiem. Tas nāk no ģimenes, un es nebūtu nevaru vainot vecākus vai kaut kas tāds, bet kaut kādā ziņā tas, kādā vidē tu nonāc un ar ko tu traudzējies, ir vecāku atbildība. Es esmu domājis par to, es neesmu domājis, ka esmu vainīga, bet es esmu domājis par to, ka es varēju pateikt, lai nekāp šajā mašīnā. Es varēju pateikt, ka nevar braukt pie stūras dzērušam. Un es varbūt varēju vairāk atbalstīt tajā brīdī draugus, kas palika un turpināja pārdzīvot un tā tālāk, jo tas bija tāds klusums. Neviens, manuprāt, īsti pēc tam nezināja, kā runāt, par ko runāt, kā runāt par šiem jauniešiem, kas nav. Un tas viss, bet skaidrs, ka es domāju, ka mums katram un arī man bija domas galvā, ka kaut ko mēs varējām izdarīt tā, lai šī situācija nebūtu. Bet viņi notika. Jā. Nu,
tas, manuprāt, arī ir tas punkts, kāpēc jaunieši meklē izklaidi kaut kur citur, tāpēc, kad vecāki nav mājās. Viņi ir strādā un viņiem ir jāstrādā un es pilnīgi saprotu vecāks, ka strādā 4, 3 vai pat 2 darbos. Bet kādam ir jābūt ar šo jaunieti, kamēr viņš aug un kamēr viņš veidojas kā personība, viņam ir jāsadzird un jāsaprot to, ka viņi dzird mājās. Un tā nebūtu nav runāšana ar mammu vai tēti par to, kā tad pareizi ir jārunā, jāuzvedās, kas tad ir īstie draugi, kas ir neīstie. Manuprāt, tad drīzāk ir pretējs efekts tam visam. Jaunietim mājās ir jājūtās tā, lai vecāki viņu saprot, ka viņi sadzird. Jo ir periods, kad tu vienkārši gribi būt viens, ka tev negribas to pārāk uzbāst to mīlestību un tā tālāk. Bet šīs te rūpes un kaut kādā ziņā jau arī vērtības ir tas galvenais, kas arī, manuprāt, vecākiem būtu jāiedot bērnam jau pirms jauniešu vecuma. Jo tad jau viņš tālāk veidojās no tā, kas viņam ir likts pamatā. Bet tā ir viena tikai puse. Ir arī jaunieši, kuriem viss ir kārtībā ģimenē un kuri meklē šo te draivu līdzīgi kā es šajās jauniešu kompānijās. Un jautājums ir, vai tiešām vecāki ir izdarījuši kaut ko nepareizi? Es domāju, ka nē. Vai arī tieši, kā mēs runājām, ka šis varbūt ir siltumnīcas efekta rezultāts. Ka arī pārāk liela mīlestība var nodarīt pāri bērnam. Kaut vai šobrīd, kad aug mans brālis, kuram ir 15-14 gadi, un es zinu, manuprāt, es zinu un vēl joprojām jūtu to sajūtu, kas ir iekšā galvā, ko tev gribas un ko tev gribas darīt, un ir tīpaši tev pasaka, ka tu to nevari darīt, tev gribas vēl vairāk. Tad tā varbūt ir tā spēja un mācība, ko es varu paņemt no šī, lai citi jaunieši, lai cik stilīgi tas neliktos un forši tajā brīdī, tam visam ir kaut kādā brīdī sekas. Un ja mēs varam mēģināt pateikt, ka nē, tas tomēr nav forši, vai ka mēs varam no tā izvairīties un pavilkt kādu līdzi, lai arī tas cilvēks izvairītos, tad tas jau, manuprāt, ir daudz. Es teiktu, ka es esmu laimīgs cilvēks. Un es turpinu noteikti pie tā strādāt, jo nu, tās lielās laimes jau, manuprāt, nav tādas daudz ikdienā maziņas, ko mēs varam noķert un turēties kādu laiku pie tās sajūtas, lai būtu nākamā.